Belfast. Pats nozīmīgākais karakuģis no 2. pasaules kara. Biļešu cenas pieaugušiem 27, bērniem 13,50. 5 stāvi. Šeit apmēram ir ūdens līnija. 2 stāvi ir pilnīgi zem ūdens, kur atrodas dzinēji un viss pārējais. Laipni lūdzam uz klāju. 25 gadi jūrā. Līdz 71. gadam. Uber laiva. Tur lejā kāds tehniskās telpas. Mēs tur netiekam. Jūrnieku uzšuvis. Tūlīt mēs būsim veļas mazgātuvē, bet pa ceļam mums vēl ir toalete. Nemaz neatšķirās sevišķi no mūsdienu toaletes. Un tālāk tuvojamies veļas mazgātuvē, tikmēr arī viena torpēda. Milzīga izmēra. Šādas viņas te ir uz kara kuģa. Kur tad ir mums tā slavenā veļas mazgātuve? Labošanas darbnīca. Dzirdēt veļas mazgātāju skaņas. Tur viss iekšā notiek. Jā. Interesanti dzīve uz kuģi, iedomājieties. Šeit 1000 cilvēku dzīvoja un skraidīja uz visām pusēm. Reku šeit izdod ārā gatavās drēbes. Var atnākt saņemt savas tīrās, vai arī nodot savas netīrās. Jā. Rekur var arī nokāt lejā, ja vēlās. To mēs lūdzu izdarīsim. Sākumā apstīsimies to veļas mazgātuvu un tad nokāpsim lejā. Rekur te mums ir ciet, nedaudz vajadzēs pārkāpt. Nedaudz pārkāpt barjeru, lai iekļūtu tajā veļas mazgātuvē, jo es pagāju garām tā ieeja. Ieeja ir šeit. Kāda prese. Droši vien nospiež lieko mitrumu varētu būt. Šeit tīrās, netīrās drēbes, gludinātava, izgludināt palagus un visu pārējo. Normāli preses veida gludekļi un veļas mašīnas. Šeit tāda jau nedaudz kā mūsdiena. Noiesim tur lejā, pagrabstāvā apsīties, kas ir uz kuģa tur. Vispār interesanti. Te it kā pa pusē vaļā, pa pusē ciet. Rakstīts ir kā no entry, bet, nu, mēģinām. Ja kāds kaut ko teiks, tad... Kas saka, es redzēju, kaut kas tur staigā. Varbūt tikai kaut kādām īpašajām biļetēm, bet, nu... Paskatīsimies. Pilns cilvēkiem, tā kā viss ir kārtībā. Un tur. Tā arī kaut kāds ir workshops, kāda darbnīca. Izskatās. Viss notiek. Dažādi spiediena rādītāji un ventiļi. Elektrība. Ieeja atpakaļ augšā, bet nu mēs neiesim, jo vēl ir iespēja noiet uz leju. Paskatīsimies iekšā. Aha. Re, kur ir mazgātava. Te vakarā var atnākt droši vien iztīrīt zobus vai kaut kā tā. Nomazgāt rokas. Wow. Interesanti. Tad mēs esam nonākuši dušās. Protams, viss ir vai ierūsējis vai kā, dušas ūdens netek. Wow, engine room. Un šeit ir arī dušas un vienkārši izlietnes. Šādas te izskatījās, šeit armijnieki nāca, mazgājās.
Phone tube. Nice. Kur mēs esam, nav ne jausmas. You go all the way down. Okay, thanks. Yeah. Wow. Re, kur ir viena eja lejā. Tur laikam nav ieeja, tur nelīdīsim pāri tādam metam. Bet nu, nokāpsim šeit lejā. Trepas ir diezgan stāvas. Kritums arī ir diezgan pamatīgs. Ar lielo mugursomu ir, kā ir ķerās mugursomu pret trepēm. Diezgan smieklīgi. Nu, augšā uzkā būs daudz vieglāk. Grūti ir tāpēc, ka es kameru tur ar vienu roku ar abām ir ļoti vienkārši. Un šeit ir motortelpa kuģim. Diezgan iespaidīgi te viss, kā saka. Un vēl zemāks var noiet vienu stāvu. Kamēr man cilvēki nāk pretī, es noiešu vēl zemāk. Atkal tāpat kā 2 metri kritums. Esam lejā. Dzinēju telpa kuģim Belfast. Šī laikam ir torpēdu šahta. Es nezinu, kam citam varētu būt tāds torpēdas izmēra caurums. Kā jums liekas, varētu būt tāda torpēdu šahta? Wow. Reku, laikam visur ir munīcijas ielādes šahtas. Lai arī tās ir ogļu, vienkārši ogļu padevuši šahtas. Šīs te 3 drum boiler. Nezinu, kaut kāds boilers. Boiler room. Tā ir, ja kurnāja ar akmeņogļām, tad tur karsēja ūdeni, tad droši vien kaut kādas boileru telpas, kur ir un karsē to visu ūdeni darbina dzinējs. Nu, esmu apkārt tieši interesantākajā brīdī, man nomira baterija, kāp augšā pa trepēm. Kāpjam augšā pa šīm te stāvākajām trepēm. Tāpat man tā soma pa lielu un ķerās. Uz kuru pusi kāpīja. Nu, augšā tiku. Palūrēsim, kas tur ir. Uz bārtu open, tā kā šeit nekas nebūs. Iepriekš bija šīs te boileru istabas un šoreiz ir tiešām dzinējs. Kuģa dzinējs. Iespaidīga telpa. Just walking through. Thank you. Stop and then push it. Kontrolas panelis. Šis ir tās aparāts, kuru mēs redzam visās filmās, kuru mēs pārslēdzam ātrums, full speed, make smoke, pump power units, continue, stop un tādā garā. Tagad atkal tā pati darbnīca, tikai no otras puses. Te var salabot pilnīgi visu, ja kaut kas kuģī noplīst. Pasta istaba. Katrā kuģī savs pastiņš.
Neliela baznīciņa. Rācijas istaba un rāciju remontdarbnīca. Schematiski parādīti visi iespējamie stāvi šajam kuģim. Elektriķu darbnīca. Smažu arī pēc vadiem bišķiņa. Uz kurien šīs smagās durvis, tur nekā nav. Šeit ir gaļas noliktava. Kur gaļa stāv. Saldētava. Keep frozen, tā kā. Uz kuģi ir arī sava saldētava. Tur jau mēs bijām. Boiler room. Un šeit ir ēdnīca. Ar ko viss kastēs piegādāts tēja, margarīns. Trauku mazgāto. Rokas var nomazgāt. Šeit izstāst pēc virtuves. Tad grīvs. Svāriņi. Panācība virtuves strādniekiem. Un gatavi ēdieni. Un šeit gatavi ēdieni, kā jau ēdnīcā. Un no tās puses droši vien nāk arminieki un saņem savu porciju. Desiņas, frī kartupelīši, mēcīgi kartupelīši, kartupeļu putekļi. Sacepums, visu, ko vēlās. Lielās krāsnes cepšanai. Pasteidzies. Izsalkusī apkalpe ir atkarīga no tevis. Lielie zupu katli. Tur zaļo zirnīšu zupa vai kaut kas tāds. Cepeškrāsnes. Ļoti daudz. Nomizotie kartupeļi, droši vien kartupeļu salmiņu gatavojumā mašīna. Vai parādīts, kā viņi darbojās. Tas vispār kartupeļu mizotājs. Šajā telpā negribētos atrasties nevienam droši vien arī tajā laikā. Zobārsts. Kuģa zobārsts. Tā smaržiņa arī diezgan pēc zobārsta. Fighting pit. Tā droši vien te būs kaut kas tūlīt ar medicīnu saistīts. Jā, sick bay. Tā kā slimo līcis. Ārsta noliktava un laboratorija, kur analīzes veikt. Examination room, tas ir, kur tev pārbauda sistema. Ienāk slimnieks un viņš droši vien nāk uzreiz šajā telpā. Viņam pieraksta pazīmes, kas tas par moku rīku nav nejausmas. Reči kaut kāds stiepējs pēc lūzumiem vai kaut kas tāds. Jā. Šeit ir rengena istaba, angliski tas ir X-ray un slimnīcas gultas. Jāvainotie gulēja šādās gultās. Vannas istaba. Te ir māsiņām, kur darboties, droši vien kaut kāds zāles, nomazgāt rokas, un atkal zāles tur stāvēja. Tolete slimniekiem. Strečers, jeb ierobežotājs.
viņā ieliek iekšā slimnieku, lai viņam nebūtu tās liekās kustības un viņš sevi arī nesavainotu. Laiks, kas šodien pusdienās? Tātad zirnīši, kartupelīši, desiņas, kartupeļu biezenis, mērcīte, lovers deck steering position. Serving the seas. Belfastas stāsts. Nu, te var uzspēlēt karakuģis. Un šeit ir viena no kuģu stūrēšanas telpām. No šejienes tiek vadīts kuģis, bet nav nekur redzamība, kur mēs braucam. Mēs esam īstenībā zem ūdens līmeņa. Patiesībā sakot, mēs esam šeit lower steering position, zemākā stūrēšanas pozīcija. Augšējais kapteinis būtu šeit, kurš dotu komandu no augšas, kuru pusi jāgriež, un šeit arī notiek kuģis stūrēšana. Stop it! You're going too fast. You'll crash. Šeit ir simulators, piemēram, kurs ir 100 grādi, un tev jāmēģina notrāpīt jūrā 100 grādi, kad kuģis laiku griežās. Redzams, cik tas ir diezgan grūti izdarāms. Jāmēģina izvairīties, tur ir mīnu lauks, citu kuģu raks un kā tu izbrauc. Jā, noliktavā izrādās, ka ir trāpījusi vācu mīna. Kuģī tika izraukts caurums, bet kuģis izdzīvoja, un, lai viņu salabotu, tas prasīja 3 gadus. Šeit ir kuģa žiro kompass. Tāda 2 milzīgi kompasi. No entry. Kāpt vai nekāpsim. Transmitting station. Tā kā no šejienes arī tika vadīti dažādi sakari. Tika noraidīti dažādi signāli. Kur ir sakaru centrs. Sakaru un elektroniķu centrs. Tūt izslēgsim kaut kur gaismu. Vispār šī telpa saucās ziepju un tabakas noliktava šeit. Kur tikai tabaku turēja un ziepjas. Kur es saņēmu kaut kādu pavēli tur no augšas, un tagad man ir jātur kurs. Tagad es stūrēju visu kuģi. Tā. Ok. Kapteinis deva pavēli 80 grādi uz austrumiem. Es nezinu, kāpēc mēs griežam uz otru pusi, varbūt te pretējā virzienā ir. Pat taisno iekšā klintīs. Tā kā jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam. 105 grādi, tagad 110. Jau pārgājām pāri, jābrauc atpakaļ. Kurs 110, mēs ejam stipri pāri tagad. Mums stipri jāgriež. Atkal es iebraucu klintīs. Sakaru un antēnu istaba. Ieroči, lielgabali.
Tā, it kā viss izstaigāja, tagad esmu uz augšējā klāja. Joprojām tur Londonas Towers. Visur ir šie lielie lielgabali visapkārt. Šī ir šaušanas pozīcija. No šejienes tiek palaists, rekord lādē iekšā šāviņus. Šeit stāv apkalpojušais personāls un jā, var ieskatīties stobrā. Šis te klājs īstenībā tika izmantots kā mazas lidmašīnas nosēšanās laukums. Mazā lidmašīna šeit pacēlās ar katapultas palīdzību un lidoja meklēt tālumā esošos kuģus un reāli pildīja to pašu funkciju, ko mūsdienās pildītu droni. Pasūtīt arī viesības uz kuģa. No lielgabala tornis. Iesim pastīties, kādi ir šie lielgabali no iekšpuses. The turret-through ramps load the shells and their contact charges manually into the breeches of the guns. The guns were then trained and elevated by hydraulic power. The firing sequence was controlled from the director-control tower under the overall command of the captain. Jā, tur filmiņā izskaidroja, cik jaudīgi ir šie lielgabali. Ja izšauja no šī te lielgabala, kurš jau darbojās Otrā pasaules kara laikā, tad tā lode ir bīstama kuģiem, kuri atrodas tādā attālumā kā otrs Londonas gals. Tā kā var aizšaut mierīgi jūdzēm tālu. Nu, šajā vietā var sajusties kā Roza filmā Titaniks, pats kuģa gals. Nu, tāds mums te ir ankurs. Gigantisks. Un šāda mums te ir ķēdīte. Normāli. Starp citu, tas nākošais tilts, kuru mēs redzam, tas ir London Bridge. Nu, šeit kuģa tējas istaba, kur uzvārīja tēja kapteinim un droši vien augstākajam personālam. Bet nu, turpinam kāpt augšā uz galveno vadības paneli. Te ir noliktava dažādiem karogiem un pēc vajadzības uzvelk, kāds karogs ir vajadzīgs konkrētā gadījumā ar šiem dažādu brīdinājumu karogu un tā tālāk. Laterna. Nu, te ir kuģa pats augšējais klājs. Mēs tikko tur bijām galā, kur ir ankurs. Un te ir pašā augstākajā punktā kapteiņa kabīne, kur kapteinis dod pavēli stūrmanim uz leju. Mēs redzējām, stūrmanis sēž lejā pagrabā un stūrē stūri tur. Nevis reāli šeit nekāda stūrēšana nenotiek. Šeit kapteinis dod pavēles. Kapteinis dod tikai pavēles no šejienes un reālā stūrēšana notiek no lejas. Kur ir kapteiņa sēdvieta. Diemžēl tur mēs nevaram iekļūt. Un tur ir nekāda aparāta, nekas nav saglabājušies. Šobrīd augstākais punkts šajā kuģī, kur mēs varam uzkāpt. Londonas panorāma visapkārt skaista. Radars. Londonas debesis trāpja uz visām pusēm. No šejienes arī rēķina trajektorijas, kurien jāšauj, viss dod pavēli lielgabalniekiem. Nu, protams, dažādi sargi skatās, kura pusi jābrauc, un šīs ir te arī šaušanas ligzdas grozāmas. Sēž vīri ar parastākiem šaujamajiem. Un tagad esam kompasu un radaru centrā.
forward, so he's now returning to base for replays instructions. Commander, task group to all ships. Hello. Due to fading visibility, surface search curtailed. Mission incomplete. All units to proceed in accordance with previous instructions. Relay to flag officer, advise Cito, copy to flag officer, second in command. To all ships, execute search using all assets available. Te ir galvenais navigācijas ofis, kur pasēdēt galvenā navigātora krēslā, žiro kompass. Un šeit ir darba vieta, kur uzreiz atzīmē kartē visas koordinātas un kurs un tā tālāk. Un te ir navigācijas oficieriem, kur pagulēt un atpūsties. Iejūtos galvenā stūrmaņa pozīcijā, ka tur priekšā visi kloķi vajadzīgie. Tur ir otrais stūrmaņas blakus. Komandas plānošanas ofis. Magazīnas jeb ieroču noliktava. Šeit jau tāda zemāka līmeņa oficieru istabiņa, bet arī singla istaba, kur viens pats dzīvo. Šeit arī viens pats dzīvo, sava toaletīte, virtuvīte. Officers cabin saucās. Kurā izsniedz dzērienus katru dienu. Te varēja dabūt reku pienu, tēju un, protams, arī rumu. Bija noteikts diennakts daudzums, rums, cik varēja katrs cilvēks dabūt. No mājām uz mājām. Un te ir tāda atpūtas telpa pa katru misiju. Te ir Austrumāzijas misija un dažādas misijas. Šīs te Āzijas misijas laikā kuģis tika pārbūvēts, lai šie te darbinieki varētu izturēt lielāku karstumu un mitrumu. Kā redzams, apkalpi gulēja šādos te tīklos. Šajā telpā varēja sakārt, lai nebūtu karsti. Temperature -5 degrees Fahrenheit, -22 degrees Celsius. Apmešanās vieta zemākās klases strādniekiem, šiem te zaldātiem, un šeit ir nelielais cietums. Punishment cell, jeb soda istaba. Vieninieku kamera. Šajā telpā tādas ir 2. Domāju, ka vēl pa cietumu varētu būt vairākas. Skats uz lejas deku. Te mums jākāp pāri tādam, jāiet cauri tādam lodziņam. Šis kuģis ir bijis gan tropos, gan arī aiz arktiskā loka, un tagad stāsta pa kuģa piedzīvojumiem arktiskajā lokā. Jā, tikko noskatījos filmu, un tur stāstīja, ka šis kuģis bijis arī arktiskajās jūrās, un tur milzīgos viļņos visu apskalo ūdens, un viss sasalst, un visi iespējamie jūrnieki tiek sūtīti daudzīt nost šo ledus, savādāk ir papildus svars uz kuģa, un kuģis var nogrimt vienkārši. Un iepriekš iedomājies, kuģis bija Āzijā, karstumā, un tagad viņu aizsūta uz Arktiku. Un šeit tādi dažādi krājumi, droši vien jūrnieki kaut ko var nopirkt, papildus slābēniem reizēm. Ātri ieskatīsimies, kas ir tajā pusē, jo tūlīt te viss slēdz un mums ir jāiet lēnām jau prom. Miltu maisi, mīklas mīcītā, un jūs jau redzat, kur tas iet. Maizes cepto.
Maizes krāsnes. Un tur milzīgie klaipi. Un maizīti. Kartupeļu noliktavā. Okay. Gaļas. Miesnieka kabinets. Es visu laiku meklēju vietu, kur šie te armīnieki gulēja pa nakti, bet izrādās, ka tāda speciāla telpa gulēšanai nemaz nebija tāds guļamtelpas. Pat šeit gaitiņos tika izvilkti šie te guļamtīkli, jeb hamoki, un apkalpe gulēja kur nu kurais, vienkārši šajos hamakos, pa gaitiņiem un tādā garā. Tā kā nekādas speciālās telpas gulēšanai nebija. Dodamies jau ārā, jo to te iestādi slēdz pēc 10 minūtēm, kā tu saki. Galvenās misijas šim kuģim Arktika 43. Normandija 44. Ziemeļu loks 43. un Koreja 50. 52. un pēc tam viņš vienkārši mierīgi patrulēja Klusajā okeānā.